Pārdošanā ir nonākusi lieliski privātmāja ģimenē Ķekavā. Un īstenībā ļoti priecē skatīties tas, kā Ķekava pēdējo gadu laikā attīstās, ja nu jau pilsēta. Jo arī te, kur mēs šobrīd stāvam, gadus 15 atpakaļ te bija pārsvarā tikai pļāva. Un tagad jau jauna pēc jaunas privātmājas saceltas, kur visur ir pievākušās jaunas ģimenes. Par šo te īpašumu konkrēti ir skaists, labiekārtots, nepilns 1400 kvadrātmetrus liels pagalms, kuru visapkārt ieskauj dzīvžogs. Ienākot iekšā pa vārtiem, pa labai rokai uzreiz ir pircēka, arī duša un tualete, protams, un baseins ar ūdens filtrācijas sistēmu, kuru var pievienot gan pie centrālā pilsētas ūdensvada, gan arī pie spices, ja, kas nu ir ērtāk. Ienākot iekšā pa galvenajām durvīm, pa kreisi, tur ir durvis uz garažu, kurā pietiek vieta, nu, vismaz divām automašīnām. Tālāk ir gaiša, plaša viesistaba ar kamīnu un tālāk dodoties caur gaiteni, tad ir ēdamzāle un virtuve, kuras nu, iebūvētā tehnika arī visa tad īpašumā paliek jauniem īpašniekam. Un tur tālāk lejā ir tā saucamais siltuma mezgls jeb saimniecības telpa. Un mājas otrajā stāvā ir trīs guļamistabas, divas pa labai rokai, kuras arī savieno balkons, un tad kreisajā rokā ir vēl viena guļamistaba un apvienotais sanitārais mezgls. Piebildīšu vēl arī, ka pagalmā ir ābele, ir ķirsis, kas saražo diezgan daudz ražas katru gadu. Tā kā, ja tevi šis īpašums uzrunā, zvani, raksti, parādīšu tev vērtā laikā.